Re, viss ēters ir te! Nekad nav par skādi padomāt par savu veselību. Un ne tikai padomāt, protams, bet arī šo to padarīt. Ja? Rīta vingrošana ir ļoti labs veids, kā iekustināt ķermeni dienai, bet šodien agrā rītā to pat var nedarīt. Jo to varēs darīt pulksteni desmitos, kopā ar vairāk nekā 160 tūkstošiem dalībnieku. Vairāk par olimpiskās dienas norisēm šobrīd mēs jautāsim Latvijas olimpiskās komitejas ģenerālsekretāram Kārlim Leiniekam. Labrīt! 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 Olimpiskā diena noteikti jau tāpat svētki, beigās organizācija Latvijas olimpiskā komiteja ietver šo vārdu un ar to ir cieši saistīt, bet šogad ir sevišķs konteksts, 100. Dzimšanas diena jums aizsākot pasākumu plānu šī diena arī. Nebūs tā, ka svētku torta sēšana, griešana aizēnos vispār vingrošana ne, šodien? Nu, man jau liekas, ka šī būtība ir tieši, lai mēs sabiedrība izkustētos. Zin kā, ja kārtīgi pakustēsimies, tad jau to kūku pēc tam mēs varam uzēst. Galvenais ir vispirms izdarīt šīs savas aktivitātes, un tad var ķerties klāt pie našiem. Jā, nu un tradicionāli olimpiskajā dienā tā sākas ar kopīgo Vislatvijas rīta vingrojumu. Un tiek lēsts, ka šoreiz tajā piedalīsies vairāk nekā 160 tūkstoši dalībnieku. Mazliet vairāk par to, kā tas viss īsti tiks organizēts. Organizēts mums, teiksim tā, ir, šis ir noslēgums, jo rīt 23. aprīlī aprit organizācijai 100 gadi, nozīmīgs skaitlis, un tāpēc mēs šo notikumu atzīmējam ar olimpisko mēnesi. Olimpiskais mēnesis mums sākās vispār marta beigās, 2022. Un šodien, 22. aprīlī, ir šis noslēgums. Un šīs aktivitātes, kas bija visu mēnesi sadarbībā ar mūsu arī partneriem, ir šī ir kulminācija, kur piedalās 41 pašvaldība, 789 dažādās vietās un jau pieminētie 160 tūkstoši dalībnieki. Tas ir tāds komandas darbs arī ar mūsu pašvaldībām, jo šī ir tāda aktualitāte. Un šī jau ir iegājusies kāda tradīcija, ka šis rīta vingrojums ir tāds apkopojums, arī tāds pozitīvs un it īpaši šādā dienā, piekdienā, varētu teikt, praktiski ar pirmo silto dienu, kas tiešām iesils. Nu, tas man tā liekas parāda to, ka šajos nevisai patiekamajos laikos tas var iedot kaut kādu pozitīvu enerģiju visiem, bet galvenokārt arī mēs atpotam, ka šis ir vairāk tendēts uz tieši uz bērniem. Nu jā, bet jā, ne tikai dienu. Pozitīvu enerģiju redzu jau. Gusts arī mazliet jau ir uzņēmis īsto vilni, tā teikt. Bet, protams, ne tikai rīta lielais vingrojums, vēl dažādas aktivitātes. 29. aprīlī grāmatas olimpiskās medaļas Latvijai atvēršanas svētki. Pēc tam 12. maijā visiem filatēlijas entuziastiem laba diena, jo būs jaunas pastmarkas prezentācija. Nu, un savukārt jūnijas sākumā Latvijas olimpiskās komitejas jaunā biroja atklāšana. Daudz, daudz priecīgu notikumu. Jā, priecīgi notikumi ir. Tā kā sakojot līdzi, vingrojot, esam aktīvi, jo aktivitāte ļauj nedaudz atlaikties no kopējās šīs situācijas. Tā kā jābūt tieši un aktīviem un jāķer pozitīvs spraunums kaulos un prātos. Paldies par sarunu. Paldies un priecīgi dzimšanas dienu. 100. Dzimšanas dienu Olimpiskajai komitejai. Kārlis Leinieks, ģenerālsekretārs, pievienojās. Šobrīd arī nedaudz paskatāmies, vēl iedvesmojamies no vingrotājiem. Vēl kāds vēl dalīt, ka šeit patosā epasā manā vieta skandalozajā ir jāpapildina ar dāmu. Vēlams nevaldām melomānu. Es jau redzu, kā pie bufetes tā divas skaidrs brunetes. Ar viņām sevi redzēs tik garšīgs kā ledenis. Tik garšīgs kā ledenis. Ar roku! 1, 2, 3, 4, 5, 6, vēl divas! Augstā! 1, 2, 3, 4, 5, 5. Piedziedājums uz labu! Jā, mums te nekādas vingrošanas pie galda nebūs, jo mums te distances mazliet. Galva vajag noskaņoties. Bet divas stundas un 15 minūtes, desmitos. Tieši raidē kopā ar 160 tūkstošiem vai pat vairāk pavisam droši vienā.